Re, viss ēters ir te! NATO jāspēr konkrēti soļi, lai atrisinātu migrācijas krīzi uz Baltkrievijas robežu. Šodien paziņojas Polijas premjerministrs Mateušs Moravieckis, piebilstot, ka Polija kopā ar Lietuvu un Latviju varētu pieprasīt konsultācijas saskaņā ar alianses līguma 4. Pantu. Latvijas aizsardzības ministrs Artis Pabriks, kurš šodien devies uz Briseli, pirms brīža telefona sarunā informēja, ja šāds konsultācija pieprasījums būs, tad Latvija to atbalstīs. Viņaprāt, gan pašlaik situācija vēl nav sasniegusi tik kritisku līmeni, bet vienlaikus nav arī pazīmju, ka tā varētu uzlaboties. Turklāt pieaug iespējas, ka jaunas migrantu grupas varētu tikt virzītas arī Latvijas robežas virzienā. Tādēļ aizsardzības ministrs uzdevis bruņotajiem spēkiem sākt mācības Latgalē. Es nebūtu nevar izslēgt, ka mēs varētu nākt ar šādu lūgumu izskatīt nepieciešamību pēc konsultācijām saskaņā ar 4. Pantu. Pašlaik šai mirklī, es domāju, ka tā situācija vēl tāda nav, bet mēs šo jautājumu esam jau iepriekš apsprieduši. Tas ir dienas kārtībā jau kopš šīs krīzes sākuma. Nu, es esmu pašlaik ceļā uz Briseli un mums būs arī pusdienas ar NATO ģenerāla sekretāru Stoltenbergu. Līdz ar to es pieļauju, ka mēs arī Briselē varēsim šīs lietas pārrunāt, un es visnotaļ arī uzklausīšu savu Polijas kolēģi un Lietuvas kolēģi viedokļus par šo tēmu. Pašlaik nekas neliecina, ka šī situācija varētu atslābt. Par to nekas neliecina, un mēs redzam, ka šeit šie migranti tiek dažādā veidā sagatavoti, lai šo robežu mēģinātu šķērsot. Mēs nevaram izslēgt arī daļa no šīm te grupām virzīties vairāk uz ziemeļiem, ka var sasniegt arī Latvijas robežu. Mēs esam visi tam gatavi. Arī es esmu lūdzis komandieri izsludināt militārās mācības Latgales reģionā, lai arī mūsu arī nosacīti Baltkrievu kolēģi, ja tā drīkst teikt, zinātu, ka tas nav vienkārši tāpatās, un šajās mācībās piedalīsies aptuveni 3000 Latvijas bruņoto spēku pārstāvju. Mācības turpināsies apmēram mēnesi. Kad tās mācības sāksies? Viņas ir sākušās.